Kopš cilvēks izdomāja matemātiku, viņam uzreiz tā sāka nepatikt. Un var jau saprast. Tu taču neesi skaitļojumā mašīna, lai nepārtraukti rēķinātu, cik katra izziņa vai zvans tev beigās izmaksās. Tas ir kā žonglēt pterodaktīlu olas un cept krokodila steiku vienlaicīgi. Mobilais ir domāts runāšanai nevis reizrēķinam, saprata Amigo un atmeta visu lieko. Tagad Amigo ir divi vienkārši zemcenu tarifi. Plats 29 ar neierobežotiem zvaniem un īziņām Amigo tīklā un 2,89 ar zvaniem un īziņām uz lielākajiem tīkliem. Un arī par pieslēgumu veidiem vairs smadzenes nav jāmežģī. Abi tarifi maksā vienādi, kā priekšapmaksai, tā pēcapmaksai. Amigo – zemo cenu kompānija.